Labs rīts, Rīga TV 24 skatītāji, iesākusies jauna nedēļa, ir 10. novembris, Mārtiņa diena, tā kā sveiciens visiem Mārtiņiem, Marčiem, nu un lai jums jaukas tādas, nu noteikti jau kā vakariņas, jo tur jau nu noteikti būs gailis vai vista vai kāds cits mājputnes, tā kā visiem daudz laimes, priecīgas vārddienas. Šodien ar ziņās runāsim par šādām tēmām. Cik noslogots brīvdienās ir bijis Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests? Pieaudzis tuberkulozes slimnieku skaits. Un Nordeka šoferi piketē. Aizvadītajā diennaktī nodegušas 8 dārza mājiņas, kam par iemeslu bijusi nepareiza apkurss iekārtu lietošana. Dārza mājiņas nodegušas ne tikai Rīgā, bet arī citviet Latvijā, kam par iemeslu ir bijusi netīri dūmeņi, bojāts apkurss sistēmas vai to lietošana, pārkāpjot eksploatācijas noteikumus. Lielākā nodegušās dārza mājiņas platība bijusi 30 kvadrātmetri, bet mazākā 10 kvadrātmetri. Kopumā aizvadītajā diennaktī dzēsta 29 ugunsgrēki, no tiem 16 Rīgā, citās pilsētās 6, bet novados 7. Uguns nelēmēs, neviens cilvēks nav cietis. Šodien 10:00 no rīta pie starppilsētu pasažieru pārvadājumu uzņēmumu Nordeka notiks pikets pret zemo atalgojumu Nordeka šoferiem. Tā sacīja arotbiedrības laba valdes priekšsēdētājs Raimonds Gailis. Jau ziņots, ka sestdien 8. novembrī sākās šoferu streiks, prasot atalgojumu palielināšanu. Šodien arī varētu tikt pieņemt lēmums uz laiku pārtraukt streiku, lai vēlāk to atkal atsāktu. No uzņēmuma pārstāvja Gunāra Baubeļa esot saņemt kategoriska atbilde, ka uzņēmuma īpašnieks ir atteicies no sarunām par atalgojumu paaugstināšanu. Taču Gailis redz vairākus avotus nepieciešamajiem līdzekļiem. Tie pašlaik tiek izlietoti vadībai, pietuvināto darbinieku atalgošanai, jaunu biroju darbinieku pieņemšanai un telpu remontiem. Ņemot vērā, ka nav ziņu par kādu atceltu reisu un ka visi reisi ir aizpildīti, tad tas ir paveikts pārkāpjot darba likumā paredzētās darbinieku tiesības uz atpūtu, liekot strādāt virsstundas, tā secinājas Gailis. Streiks būs bez termiņa. Turpināsies tik ilgi, kamēr vadība izpildīs arotbiedrību prasību paaugstināt minimālās darba algas stundas tarifu likmi vismaz par 25%. Šā gada 8. mēnešos salīdzinājumā ar pagājušā gada attiecīgo periodu ir būtiski palielinājies pirmreizēji reģistrēto tuberkulozes slimnieku skaits. Gada 8. mēnešos ir reģistrēti 523 tuberkulozes pacienti, bet pagājušajā gadā šajā laikā tādu bija 432. Visvairāk jauno tuberkulozes gadījumu šogad reģistrēti jūlijā – 67 gadījumu. Centrs nav publicējis datus ar mirušo skaitu par tuberkulozes, no tuberkulozes šā gada 8. mēnešos, bet zināms, ka janvārī miruši 5 cilvēki, bet februārī 7. Savukārt visu pagājušā gada laikā no tuberkulozes miruši 82 cilvēki, kas ir lielākais rādītājs kopš 2009. gada. Ebolas vīrusa draudu dēļ Maroka publiski lūgusi par gadu pārcelt Āfrikas nāciju kausa izcīņas fināla turnīru futbolā, ko šai valstī paredzētas uzņemt nākamā gadā, laikā no 17. janvāra līdz 8. februārim. Āfrikas futbola federācija Marokai bija izvirzījusi ultimātu, pieprasot līdz sestdienai sniegt galīgo atbildi, vai valsts uzņems gaidāmo fināla turnīru. Bet tā vietā Marokas sporta ministrija pieprasījusi sacensību noris pārcelt uz 2016. gadu. Līdzīgu aicinājumu Marokas puse bija paudusi arī iepriekš, tomēr Āfrikas futbola konfederācija to noraidījusi. Pēc šādas reakcijas lēmums par tālāko rīcību jāpieņem Āfrikas futbola konfederācijai. Tās vadība tiksies rīt, apspriežot variantus par turnīra atcelšanu vai pārcelšanu uz citu valsti. Maroka paudusi bažas, ka ārzemju futbola fanu viesošanās turnīra laikā valstī palielinās ebolas vīrusu skaitu. Šis vīruss galvenokārt Āfrikas rietumu valstīs nogalinājis gandrīz 5000 cilvēkus. Tagad mūsu uzmanībai mēs varam apskatīt ebolas uzliesmojumu pasaulē, un kā jūs varat redzēt mājaslapā leta.lv, tad šeit arī ir redzams, kurās tad pilsētās valstīs ir vislielākais šīs ebolas vīrusa izplatība. Noteikti Liberija ar 6525, Sierra Leone, Gvineja, Nigērija, ASV arī 4 cilvēki, Senegāla 1, Mali un Spānija arī pa vienam inficētajiem
Jāsaka, te vēl var redzēt, tikmēr Latvijā izstrādāt ieteikumu ārstniecības iestādēm, veikts mediķu apmācības, izveidot speciāli aprīkotas palātes. Tātad mūsu mediķi arī ir informēti par šo te lietu, kaut arī pagaidām nekas neliecina par to, ka šāda infekciju uzliesmojums varētu būt šeit. Bet kas interesanti, var apskatīt, kādas ir slimības pazīmes drošības pēc. Protams, nevajag uzreiz sabīties, jo šādas te pazīmes var arī būt citādos gadījumos, piemēram, galvas sāpes, drudzes, deguns, asiņošana, vēmšana, slimība neceļo pa gaisu, tas ir jāatcerās. Tātad un vīrusu nevar apēst ar pārtiku vai iedzert ar ūdeni, kas arī ir būtiski. Tad jūs redzat, šajā pusē var redzēt, kas varētu notikt ar ķermeņu, teiksim, tā veselību. Tātad temperatūra paaugstināt, vispārējais vājums, sāps kuņģī, apetītes trūkums caurei, locīto un muskuļu sāps. Nu, kā jau es minēju, nevienmēr šie te simptomi liecina uzreiz, ka būs infekcija klāt, ļoti iespējams, ka varbūt ir kāda cita problēma. Bet šajā gadījumā, šajā pusē var redzēt to, ka vajag būt informētiem arī par pašu infekciju. Tātad var saslimt nonākot tiešā kontaktē ar inficētu cilvēku. Tad, kā es iepriekš minēju, gaisā šo infekciju nevar pielipināt un arī ar pārtikas palīdzību. Vienīgais tad, ja blakus ir cilvēks, kurš arī ir inficēts, vai arī savvaļas dzīvnieku asinīm, sieklām, sviedriem, urīnu un citām ķermeņa šķidrumiem, cerams, ka šādas situācijas mums nenotiks, un mēs neatradīsimies tiešā kontaktā ar cilvēkiem vai dzīvniekiem. Nu, lūk, un te var redzēt arī, ka var saslimt stājoties dzimuma attiecībās ar partneri, kurš pārslimojas ebola līdz pat 3 mēnešiem pēc izvesļošanās. Nu, lūk, vislielākais risks ir brīvprātīgiem un mediķiem, kas jau ir iepriekš arī teikts medijos, ka tātad tie, kuri ir tiešā saskarsmē ar šiem te inficētiem cilvēkiem, viņiem pastāv vislielākais risks, ka viņi tomēr, nu, viņiem sanāks pašiem arī inficēties, vai arī, kā arī ar slimo cilvēku radiniekiem. Nu, lūk, te kā beigās, ja ir aizdomas par saslimšanu, jāpaliek mājas un nekavējoties jāsazinās ar ārstu. Nav ne specifiskas terapijas, ne vakcinācijas profilaksē, kā arī jārastē vīrusa, izraisītie simptomi. Nu, lūk, bet, nu, kā jau vienmēr minēts, pirms, ja šādi simptomi parādās, tad noteikti vajag sazināties ar mediķiem un palikt mājās. Bet tas arī par ebolas vīrusu šoreiz viss. Atgriežamies studijā ar ziņām. Turpinām ar ziņām. Konflikts Ukrainā palielinājis nelegālo imigrantu skaitu Latvijā. Karadarbība Austrum Ukrainā uz robežas ar Krieviju ir apturējusi vienu no būtiskākajiem nelegālo imigrantu tranzīta koridoriem. Daļa no šīs plūsmas pagriezusies uz Baltijas valstīm. Kontrabandisti labprāt iesaistās jaunā biznesā – nelegālo imigrantu pārvadāšanā. Savukārt ekonomiskā situācija mudina Latvijas iedzīvotājus tajā iesaistīties, pat neaizdomājoties par sekām, proti kriminālu atbildību. Tikai pāris pēdējo mēnešu laikā noķertas vairākas nelegālo imigrantu grupas ar vietnamiešiem. Pārtikas un veterinārais dienests izsludinājis Āfrikas cūkmēra karantīnu vēl 5 Alūksnes novada pagastos. Karantīna zona noteikti Alūksnes novada Alvisu, Ziemeru, Jaunalūksnes, Mārkalns un Pededzes pagastos. Pārtikas un veterinārais dienests skaidro, ka karantīnas izsludināšana nepieciešama saistībā ar Āfrikas cūkmēra vīrusu konstatēšanu Alūksnes novada Veclaicenes pagastā. Pārtikas un veterinārā dienesta rīkojums par karantīnas zonu stāsies spēkā otrdien, 11. novembrī. Bet šonedēļ no 14. līdz 18. novembrim Rīgā norisināsies gaismas festivāls Staro Rīga. Bet ko šogad tajā varēsim redzēt, par to jau turpmākajās minūtēs. Atgādinot to, ka festivāls vienmēr ir saistīts ar mūsu valsts dzimšanas dienas svinībām, mēs zinām to, ka tas ir laiks, kurā mēs patiešām vēlamies, lai visa Rīga kaut kādā mērā svinētu šo valsts dzimšanas dienu ar tām jaukajām sajūtām, kādas piedien dzimšanas dienai. Mēs atkal no savas puses varbūt padalīsimies ar dažām idejām, ko mēs jau esam izdomājuši, lai palīdzētu visiem iesaistīties šajā akcijā. Jo bieži vien jau nevajag daudz, vajag mazliet izdomas, mazliet kaut kādu tādu radošu pieeju,
Un ar ļoti, ļoti vienkāršām metodēm mēs varam panākt to, ka visa Rīga piedalās karnevālā. Un tāds ir šis akcijas tematiskais lozungs – Rīgas karnevāls, kurā mēs varam iztēloties, un te tik tiešām ir jāiedarvina iztēle, ka visa Rīga piedalās karnevālā. Katrs nams, katrs dzīvoklis, katrs mans vai tavs loks var piedalīties šajā karnevālā. Un tādējādi Staro Rīgas laikā, un Staro Rīga šogad notiks par vienu dienu ilgāk nekā parasti, no 14. Līdz 18. Novembrim. Šajā laikā Rīgu padarīt gaišu, krāsainu un tādu, kurā mēs paši jūtamies labi. Un uzaicinājums jau ir ļoti vienkāršs. Uzaicinājums no mūsu puses ir izgaismo savu pilsētu. Atrodi vienkāršas radošas idejas, kā to izdarīt, un izgaismo. Šajā akcijā ir aicināti piedalīties faktiski visi, nav nekāda ierobežojuma. Un visus mēs aicinām savus objektus, savus izveidotos objektus atzīmēt interaktīvā kartē. Tas ir arī tas, kā mēs beigās varēsim saprast, cik lielā mērogā, cik plaši pa visu Rīgu ir piedalījušies vai atsevišķi cilvēki vai uzņēmumi vai draugu grupas vai jebkurš ir piedalījies akcijā. Pašā Rīgas centrā Strēlnieku laukumā uz RTUS ēkas tiks radīta mistērija par pilsētu, par Rīgu, kurā jau ir laikmīgās mākslas muzejs vai kurai nepieciešams laikmīgās mākslas muzejs. Tad mākslā vajag telpu simbols ir izveidojis gliemezis, kas simbolizē lēno muzeja tapšanu gaitu. Un mūsu mazais gliemezītis iepazīs pasaules laikmīgās mākslas muzejs, jo RTU ēkus to brīdi būs kļuvusi kā mākslas pasaule, kur ir sastopami, kur mazais gliemezītis sastaps gliemežus, kuriem jau ir savi laikmīgās mākslas muzeji no citām valstīm. Un sastopot un gūstot šo pieredzi, mūsu gliemezītis sapratīs, ka viņš nespēja veidot valodu, nespēja izveidot ar viņiem dialogu, jo mēs neesam viņa līmeņa spēlētāji. Tā kā, mēs gribēsim ar šo instalāciju, gribam uzsvērt, tā muzeja nepieciešama un kādēļ viņš ir nepieciešams. Mēs redzēsim piecus populārākos pasaules muzejus, un mēs redzēsim mūsu simbolu gliemezi un kā viņš iepazīs šos muzejus. Es negribu izstāstīt visu, jo tas ir, tā būs ļoti krāšņa, ļoti intriģējoša video instalācija, kas, man liekas, priecēs gan lielus, gan mazus un liekas apstāties un aizdomāties par muzeju nepieciešamību, par mākslas nozīmi. Un turpinam ar ziņām īsumā. Jaunais drošības policijas priekšnieks Normunds Mežvietis par vienu no pirmajiem un svarīgākajiem uzdevumiem nosaucis gatavošanos Latvijas prezidentūrai Eiropas Savienības padomē. Viņš uzskata, ka Latvijai ir jārēķinās ar Krievijas mēģinājumiem diskreditēt Latvijas amatpersonas, kā arī informatīvo karu vērstu pret nacionālās drošības interesēm. Bet šogad par 55 skolotāji. Līdzās vairāk nekā pussimtam skolotāju sodīti arī 24 skolotāju palīgi. Valsts valodu centrs līdz šī gada 1. novembrim veic pārbaudes 99 izglītības iestādēs pedagogu valodas prasmes vērtējot gan privātās, gan pašvaldības, gan arī vispārējās un profesionālajās izglītības iestādēs. Lāčplēša dienas vakarā tika slēgta satiksme Krastmalā, posmā starp Akmens un Vānšu tiltu. Lai cilvēki netraucētu, varētu piedalīties tradicionālajā svecīšu nokrišanā pie Rīgas pils. Satiksme 11. novembrī Krastmalā būs slēgta no 6:00 līdz 24:00. Rīgas doma aicina iedzīvotājus svecītes novietot zaļajā zonā, uztrot vār pie pils, nevis uz pils mūra, kā bija ierasts agrāk. Bet zemkopības ministrs Jānis Dūklavs šodien uzstāsies debatēs Briselē notiekošajā Eiropas Saimnības lauksaimniecības un zivsaimniecības ministru padomes sēdē. Debatēs ministrs plāno paust viedokli, ka nākamajā gadā plāno to 440 miljonu eiro Eiropas Saimnības lauksaimniecības budžeta pieaugumu nedrīkst pārdalīt citiem mērķiem, bet gan tas jānovirz atbalstam lauksaimniecībai nozarēs, kas ir visvairāk cietušas Krievijas embargo dēļ. Paldies, tas šim brīdim rīta ziņās arī viss, bet turpmākajās minūtēs ieskatīsimies, kāda šobrīd situācija Rīgas ielās, kā arī, protams, meteoroloģiskajā prognozē.
Sāksim ar sastrēgumu ziņām, un to mēs, protams, darīsim jau tradicionāli ielūkojoties mājaslapā veiz.com. Un izskatās, ka šorīt veiz lietotāji ir īpaši aktīvi ar bilžu ievietošanu iekšā šajā mājaslapā. Mēs redzam, kas pašlaik notiek uz krastīles. To mums saka lietotājs Endora 2. Nu, un bildei ir arī savs nosaukums – Vāks. Tātad, nu, mēs redzam to, ka uz krastīles visticamāk ar šo bildes nosaukumu ir domāts tas, ka krastīle šajā brīdī ir tiešām ļoti sastrēgusi, nu, un to mēs varam redzēt arī šajā bildē. Mašīnas, autobusi, sabiedriskie autobusi, viss pilna transporta gamma pašlaik uz krastīles, līdz ar to, nu, tā būs tiešām ļoti sarežģīti. Izbraucam šajā rīta stundā, es gribētu arī aizvērt. Nu, un šeit mēs varam redzēt arī uz Lāčplēša ielas. Anonīms lietotājs arī ir norādījis, ka līdzīga situācija kā uz krastīles ir arī uz Lāčplēša ielas. Mēs redzam ļoti, ļoti tiešām daudz mašīnu pašlaik uz Lāčplēša ielas. Izskatās, ka tur arī ir izveidojies pamatīgs sastrēgums, uzbraucot uz Sālu tilti. Tā kā, nu, vispār paskatoties uz Rīgas karti kopumā, izskatās, ka tā situācija nav diezko iepriecinoša. Sālu tilts ir pilns ar mašīnām, tāpat arī Gogoļa iela, šeit arī Dzirnava iela, Firsa Dovņikova iela, nu, vienmēr sakot, ļoti daudz ielu šajā brīdī ir pilnas ar mašīnām. Un pārbraucot pāri Akmens tiltam, vispār tā situācija uz satiksmi, nu, pavisam paliek nelāga, proti šeit viss ir, nu, pilnībā un galīgi sastrēdzis. Valgumi iela, Raņķa dambis, Lokas iela, pats Uzvaras bulvārs, arī Jelgavas iela, Mūksals iela. Nu, vienmēr sakot, pārbraucot pāri Akmens tiltam, tiešām jāreitinās, ka nāksies stāvēt diezgan ilgi satiksmes sastrēgumos. Arī pārbraucot Vanšu tiltu un uz pašu Vanšu tiltu tā situācija nav diezko iepriecinošāka. Šeit arī izveidojušies pamatīgi sastrēgumi uz Krišāņu Valdemāra ielas, tāpat arī uz Daugavgrīvas ielas. Nu, un arī, protams, pats Vanšu tilts arī šajā brīdī diezgan sastrēdzis. Pašā Rīgas centrā izskatās, ka te ir Lāčplēša iela sastrēgusi un arī dzen Bruņinieku iela, bet Brīvības iela izskatās, ka tī ir labi caurbraucam, arī Aleksandra Čaka iela labi caurbraucam, bet tur gan Dzintars B norāda, ka uz Aleksandra Čaka ielas ir noticis neliels satiksmes negatīvs. Paldies, tas šim brīdim sastrēguma ziņās viss, ieskatīsimies kāds laiks. Kā vēst mājaslāpa meteosapnis.lv, tad ieskatoties mākoņu masas kartē, mēs varam redzēt to, ka šodien mākoņi visticamāk no Latvijas teritorijas neatkāpsies. Nu un arī dzen, ko mēs varam redzēt, arī rītdien tikai pašos Latvijas valsts dienvidu austrumos. Iespējams, ka rītdien ap pulksten vieniem sāks parādīties nedaudz skaidrāks debesis, varbūt arī uzspīdēs saule, bet pārējā Latvijas teritorijā mākoņu masas turpinās sekt Latvijas debesis. Līdz ar to, nu, mākoņi visticamāk, ka būs vēl šodien, rīt un iespējams arī parīt, bet paskatīsimies, vai tie ir nokrišņu mākoņi, un tā pozitīvā ziņa ir tā, ka tie nebūs nokrišņu mākoņi. Līdz ar to nokrišņu nebūs ne šodien, ne rīt. Vienīgi tāds ļoti neliels smidzinošs lietus, bet nu, vai tam ir vajadzīgs lietus sargs vai nē, nu, to jums pašiem spries. Bet tagad gan paskatīsimies, kāds laiks tieši šobrīd Latvijas galvaspilsētā. Labs rīts visiem, kur ieslēguši Rīga TV 24. Pat labi, Rīgā debesis ir apmākušās un smidzina lietus. Gaisa temperatūra šobrīd ir aptuveni plus 5 grādi. Pūš dienvidu austrumu vēju ar 4 metriem sekundē, kas brāzmās brīžiem sasniedz pat 11 metru sekundē. Dienas laikā gan vēja ātrums samazināsies un pūtīs dienvidu austrumu vēju ar 5 metriem sekundē. Dienas laikā gaisa temperatūra pakāpsies un iesils līdz plus 9 grādiem. Debesis būs apmākušās, tomēr būtiski nokrišņi netiek prognozēti. Paldies, ka skatījāties turpinājumā modes laika ziņas. Labrīt, un esat sveicinātie modes laika ziņas. 10. novembrī studijā ir Denis Ševiļovs. Un tas ir kanāls Rīga TV 24. Jā, esmu bišķiņ saslīmis, bet tas nekas atnācu, lai pastāstītu par pēdējiem modi. Un šodien es izlasi, kuru sagatavoju mūsu profesionālu stilisti. Un šī dienas tēma ir modes kainieks. Jā, tikko Jānis teica, ka sastrēgums un satiksme ir briesmīga, daudz sastrēgumu, laika ziņas, viss ir forši un nokrišņiem nav gaidām. Un ja jums tāpat, ka man
Mīļie skatītāji, ļoti daudz darāmu lietu šodien, tad rekord šīs izlases būs ļoti parocīgas, viņi ļaus jums izskatīties labi un neapgrūtinās pārvietošanu ar kājām. Sāksim ar puišiem, kā parasti. Lūk, šāds mums ir šodien komplekts. Tā ir pamatā ir bikses, klasiskas bikses, bet piegrieznes ļaus jums ļoti labi justies komfortabli un pārvietotis. Gandrīz sportisks, es teiktu, risinājums, un tas ir nopērkams veikalā. Bikses ir no veikala Zara un maksās 69 eiro 95 centus. Kombinējam to ar ādījumu džemperi. Džemperis sameklēts veikalā H&M un tas maksā tikai 39 eiro 99 centus. Mēs varam redzēt, ka tur ir tāds interesants rakstiņš. Diemžēl to nevar kamera labi atspoguļot, tāpēc vēlreiz atkartošu, ka mūsu bloga adrese ir modeslaikaziņas.tumblr.com. Tur ir gan cenas, gan zimo nosaukumi, gan visas tās bildes, ko jūs tagad redzat. Neizmēsim arī par šauli. Šauli man iedarētu personīgi pagājušu nedēļu, bet bija dumša un neklausies savus ieteikumus, ko devu jums, mīļa skatītāji. Tāpēc, ja jums tāpat kā man nav normāli šaus, tad šis ir piedāvājums. Tur ir interesants raksts. Diemžēl arī nevaram redzēt to normāli, bet tur ir tāds palielināts kamuflāža raksts. Tumši zilas toņas. Un šāle ir nopērkama arī veikala H&M un tā maksā 19 eiro 99 centus. Kā kreklu, kuru jūs varat vilkt zem tā džempera, mūsu stilista izvēlējas veikalā Monton un tas maksā 39 eiro 95 centus. Tāds arī pelēka zila krāsa, ļoti skaista. Neizmirstam arī par metali. Metalis šoreiz ir sameklēts arī tajā pašā veikala, tad smuks pusmetalītis no Monton, un tas maksā 139 eiro 95 centus. Tas arī, viņš ir tāda militāra stila, tāpēc mūsu šodienas izlases sauc modes kainieks. Nu jā, un apavi ir piemēklēta veikala Denim Dream, un tā cena ir 143 eiro 90 centi. Lūk, šāds mums šodien ir komplekts kungiem. Atgādināšu, ko to jūs varēsiet vēlreiz apskatīt mūsu bloga modeslaikaziņas.tumblr.com. Un runāsim par meitenēm. Meitenēm ir šāds komplekts modes kainiecēm, tas ir domāts. Un, protams, ka nekāda modīga dama nav iedomājama bez augstpapēža kurpēm, bet šī puszabaciņa ir īpaši mana draudzene, var apliecināt, kura ir liela Calvin Klein zīmo fane, kā apavi ir tiešām ērti un ļaus justies jums komfortabli, pat skriet atļaus. Un tad šie batiljoni puszabaciņi no zamšādas ir nopērkams veikalā NS King un Zimo Calvin Klein, un tie maksā 184 eiro 95 centus. Jā, kleita mums ir tāda interesanta, samakvēta veikala Lindex, un tā maksā tikai 34 eiro 95 centus. Mēs varam redzēt, ka viņam ir pusgari piedurkni, tāds interesants siluētiņš, ļoti labi iederēsies visa šī komplekta, un arī tā kā kleita ir trikotāža, ļaus jums kustēties brīvi. Viss, kas ir vajadzīgs modas kainiecei. Kombinējam to ar mēteli no veikala Zara. Tas maksā 159 eiro. Mētelis ir super aktuāls, tāds patīkams, elegants siluēts un krāsā arī. Piestuvēs īstenībā jebkurā garderoba un jebkuram augumam. Galvenais izvēlēties pareizo īstu izmeru. Ja jums problēmas ar savu izmeru noteikšanu, tad lūdzu konsultēties ar pārdevējiem. Viņam jums palīdzēs. Tad, jā, no aksesuāriem mums ir tāda cepure cīveris kepka. Samakvēt veikala Monton. Manuprāt, ļoti spilgts aksesuārs un šī daliņa ir taisīta nu, kaut kāda pukaina materiāla, kurš atgādina kāžo kādu somā. Cepurē ir pieejama veikala Monton. Tā maksā 25 eiro 95 centus. Un aksesuāri. Mūsu stilista piedāvā ielikt kaut kādu spilgtāku
akcentiņu. Šoreiz tā ir kakla roti no Accessorize, maksā 11,67 €. Un somiņa, protams, somiņa vajag ielikt visas tās ieročas citas kainiecem. Un somiņa ir tāda pelēka, pasteļa, rozīga toni, arī ar zelta detaļam. Kurs labi hormonēs ar kaklarotu. Tad šī soma ir nopērkama veikalā Parfois, un tā cena ir 54,95 €. Atgādināšu vēlreiz, ka viss tas ir nopērkams, apskatāms vēlreiz mūsu bloga modeslaikaziņas.tumblr.com. Tur ir gan ziņas, gan cenas. Sekojiet mums arī sociālas medijas, man personīgi ir Fashion Slogger un kanāla Riga TV 24. Laiks atvadīties, tiekamies rītdien. Atā!